Re, viss ēters ir te! Šorīt mēģināsim noskaidrot, vai mainot rokrakstu ir iespējams mainīt cilvēka rakstura īpašības. Un atbildes meklē mūsu kolēģe Ilze Skudra. Vai esat dzirdējis par tādu grafoterapiju? Nē, bet jau izklausās interesanti. Grafoterapija ir ļoti laba lieta, lai teiksim, uzlabo cilvēku emocionālo labsajūtu kopumā. Var iedarboties, mainot rokrakstu, mēs mainām arī sevī kaut kādas raksturu iezīmes un sakārtam to emocionālo stāvokli. Ļoti laba grafoterapija tieši pie depresijām, tieši pie smagām grūtsirdībām, veģetīvās distonijas taisa skaitā. Ir labi rezultātam visam, kā arī var uzlabot atmiņu, pašvērtējumu, pacelt dažas lietas sevī, drosmu uzlabot tieši mainot rokrakstu. Tas, protams, nenotiek tā, visas šodien parakstu, viss man ir jauna īpašība. Tas ir darbs ar sevi, katru dienu ir jāraksta pa 15 minūtēm to, ko grafoterapijas teicis ir ieteicis. Protams, ir universālās lietas, pie kā mēs visi varam piedomāt, jebkurā gadījumā, kas nekād. Bet to, ko cilvēki bieži vien aizmirst, mainot vienu iezīmi, aiziet vesela ķēdes reakcija. Nu, tas nebūs tāds, es tevi pacelšu pašvērtējumu, viss pārējais paliks tur, kur bija. Nu, nē, ļoti daudz, kas mainīsies. Un tas cilvēks, kuram ir bijis zems pašvērtējums, viņš pēkšņi paceļ uz augšu, apkārtējiem viņš sāk likties egoistisks, jo viņš ir mainījis ļoti attieksmi pret pasauli, iespējams, viņš draugu loku tulī pat nomainīs. Un tad, nu, iedomīgs palicis. Nevis iedomīgs, beidzot, viņš sev sāk adekvāti novērtēt. Kā jums šķiet, vai mainot rokrakstu būtu iespējams cilvēkam mainīt arī kādas savas rakstura iezīmes? Nu, es domāju, ka jā, ja cilvēks strādā, lai uzlabotu savu raksturu, tad arī to rokrakstu var uzlabot un mainīt kaut ko savā dzīvē. Strādājot pie sava rokraksta, kā jums šķiet, ir iespējams mainīt arī cilvēka rakstura īpašības? Nu, domāju, ka nē. Es domāju, ka tas varētu darboties, jo, nu, kā saka, cilvēkam jādomā, ko es jāpiespiež darīt savādāk, un, ja tas kļūst par tādu pozitīvo rutīnu, var mainīties kaut kādas iezīmes, kaut kādas lietas, kā viņš daris, nu, pilnīgi tas pilnībā iespējams. Zinātniskā grafoloģija ļoti maz publicējās pat par sevi, tāpēc, ka būsim godīgi, tas ir ļoti manipulatīvs instruments. Ar to var ļoti, ja es zinu par tevi visu, tu pat iedomāties nespēju, ko es ar tevi varu darīt. Es varu to ar tevi manipulēt, bīdīt, kā man iepatīkās. Rakstot ar roku, mēs tomēr trenējam ļoti daudzus procesus. Mēs uzlabojam savu kritisko domāšanu, loģisko spriespēju. Mēs kļūstam drošāk, mums ir labākas komunikācijas prasmes, mēs esam savāktāki, labāka atmiņa, jebkurā gadījumā. Roka ir jāraksta. Ilze Skudra, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.